Reaģējot uz publiskā telpā izplatīto video, kurā redzams, ka vienā no Daugavpils pensionāru sociālās apkalpošanas teritoriālā centra istabām, kur uzturas iestādes klienti no Griestiem pil ūdens, domas vadība nekavējoties pieprasīja paskaidrojumus no pensionāta administrācijas un būvuzņēmēja, kas veic ēkas rekonstrukciju. Noskaidrojās, ka starpgadījums notika naktī no 11. uz 12. jūniju, jumta seguma nomaiņas laikā. Bija vētra un stipra vēja brāzma daļai norāva hidroizolācijas plēvi, ar kuru bija nosegts jumts. Pensionāta administrācija uzreiz informēja būvuzņēmēju un tekne tika operatīvi novērsta. Remontdarbi tika veikti uz noteiktas jumtas daļas. Istabas zem dotas jumtas daļas klientu nebija. Naktī no 11. un 12. jūnijā bija stiprs lietus un ūdens iekļuva no remontētas jumtas daļas, kura rezultātā no Griestiem plūda ūdens blakus istabas. Īsa laika klienti no šīs istabas tika pārvietoti uz citiem istabām un situācija ātri tika novērsta. Kad mēs saņēmām informāciju par notikušo, uzreiz nosūtījām brigādes, kas operatīvi novērsa Lietuvas sekas. Pēc tam ilgstoši uzraudzījām kartās platības un jau uz paneļiem parādījās ūdens atlikumi, mēs tos novācām. Kad viss ūdens bija pilnībā likvidēts, veicām arī skarto telpu kosmētisko remontu un šobrīd tur vairs nekas neliecina par notikušo. Domes vadība turpina uzraudzīt situāciju pensionātā gan sakarā ar COVID-19 izplatīšanos iestādē, gan ar rekonstrukciju, kas uz kādu laiku tiek apturēta. Decembra sākumā tika saņemta būvuzņēmēja vēstule par būvdarbu apturēšanu objektā, jo vairāki firmas darbinieki bija saslimuši ar COVID-19. Ievērojot SPKC rekomendācijas, būvdarbus bija plānots atjaunot pilnā apjomā 15. decembrī. Taču sakarā ar ārkārtējo situāciju iestādē saistītu ar darbinieku un pacientu saslimšanu, būvniecības procesa dalībnieki ir spiesti pagarināt tehnoloģisko pārtraukumu, līdz situācija uzlabosies. Uz doto brīdi pensionātā notiek konservācijas darbi ārpus telpām. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.